Kā tev gāja pirmajām? Nebūs sesija, varam braukt malā. Nav, ja? No rīta? Ir? Anī, labrīt! Labrīt! Mēs esam Kaunijā. Kačerginā ir trešais, jau trešais, 1, 2, 3 posms. Ārā bez izmaiņām līst lietas. Vakardienas bija treniņu diena. Es biju diezgan priecīga par savu sniegumu treniņu dienā, jo pirmajā sesijā es jau uzbraucu savu pagājušā gada labāko laiku, kas ir, es biju diezgan lēna, bet tā kā joprojām salīdzinoši vidēja. Un tad katru sesiju sāku mest no laika un tiku līdz 1.28.5. Ja pagājušajā gadā es atceros, ka es pēc otrās Kaunijas gongas brālim teicu, ka es nezinu, kā es varu nobraukt ātrāk, tāpēc, ka man ir tik ļoti baila. Un es tik ļoti nespēju sagrupēties tajā trasē un piespiest tev braukt ātrāk. Es nezinu, ka es varu nobraukt ātrāk. Tad tagad jau man 28 sākums un 27 beigas neliekas neizdarām. Tas ir labs progress. Šodien mums ir 5 treniņu sesijas, laikam būs pilnīgi slapjas, un tad mums ir kvalis, kas iespējams būs sauss. Tā būs... Kā tev gāja pirmajām? Bija labs Mašīna bija treniņš. Man tā šķiet, tie lietuvieši ir kādi pussekundi ātrāk, bet tā normāli ir. Es zinu, ka ir laiks to atrast. Klau, kā tu zināji, ka nav jābrauc uzreiz ārā? Es diemžēl nezināju, tādēļ es izbraucu ārā. No 2 sesijām veikti precīzi 3 apļi. Kas pa domām, Valdi? Mūsu video fotogrāfs piedāvā doties scēnas lasīt. Es saku, ka nē, ar tādu attieksmi, bet ar tādiem treniņiem, kur pa vienam apli nobrauc un ir sarkans krogs. Nebūs sesija, varam braukt malā. Nav, ja? Yes. Tik kā tev vajag piešauties? Pa lietu. Pirmā reize šajā trasē pa lietu. Galīgs, kas ir grūtākais šajā trasē pa lietu? Olas lielas vai? Kā tev gāja? Labi gāja. Kā patika, ka vajag nobraukt vairāk pēc 2 apļiem? Nē, forši. Pagaidām ir tikai viens brauciens bez sarkanējiem bijis. Un tas bija mūsējais iepriekšējais. Bet nē, tagad arī dabūju pabraukt uz skatu. Vislabāk sanāca šajā iebraucienā? Viss labi sanāca. Un kas ir sarežģītāks? Galā dubultais kreisais. Kā tev liekas, kas Anijai padodās labāk šodien? Šodien padosies. Es pat nezinu. Mēs jau vēl īsti šodien neesam baigi braukuši, bet domāju, ka būs tas gals Annai daudz šodien labāk, ja vakardien forši pastrādājām, pabraukājām. Sapratām, kā jābrauc, uzlabojām pagājušā gada labāko laiku, gandrīz jau pa 2 sekundēm, kas ir ļoti labi. Tā kā domāju, ka būs ļoti labi. Galvenais, lai nelīst. Bet, zinot Annu, līst. Pastāst labāk, kas tev tagad ar aci notika? Mini pāris dienas atpakaļ uzšāva ar puses man pa plakstiņu, teiksim tā, nevis pa plakstiņu, bet pa vaigu, tāpēc zila acis. Liekas, ka kaumas un kāvies būtu. Bet jā, ar mini sakāvos. Kā gāja? Man sāk bail palikt. Kā? Šitās pēdējās treniņu sesijas pēdējā sesija bija ļoti sūdīga.
Un, Tāpēc, ka? jo mēs iztestējam kaut ko, kas taču nestrādās. Kāds laiks? Trešais aplis. Trešais aplis, jā. Es tā arī sapratu. Un kādi komentāri, secinājumi. Nav ko Arī mīst. pabraukt, nu. Nav ko mīst, jā. Arī pabraukt tomēr. Gāja. Vismaz kvalīgi. Nu, šī diena bija diezgan smaga diena. Vairāk, es teiktu, emocionāli nekā tā, bet no rīt bija plānotas vesels 5 brīvo treniņu, un es brīnotu pēc apmaksāto treniņu sesijas, kurām reāli notika viena. Pēc, ka mēs dabūjām 3 sarkanos karogus, kur mums bijām nobraukuši 1 vai 2 apļus, vienu pilnu sesiju, pēdējo sesiju atcēla. Līdz ar to plānoto treniņu, slapjo treniņu, sauso treniņu, lai rezultātā mēs dabījām neko. FP1 pusē krāsas līja, pusē krāsas nelīja. Tu iebrauc vienā līkumā, tavu mašīnu peld, slīd, viss notiek. Ārā gāž, izbrauc otrā nākamajā līkumā, ārā spīd saulīt, un ir pilnīgi viss savs. FP2 ir izkastē, ļoti slikti, es nevarēju salikt nevienu apli. Sāku besīties uz sevi, līdz ko es sāku sev dusmoties tā, mēs varam vienkārši vairāk nebraukt. Un kvalī es uzliku savu labāko laiku ever, kad Šrikinēks 28.2. Pagājušajā gadā es par tādu laiku sapņoju. Šogad es viņu uzstādīju. Tas ir lēnāk nekā visi citi brauc. Jo visi citi šogad ir arī kļūst ātrāk. Man vajadzētu nomest vēl sekundi pusotru, lai es varētu ritīgi labi ar viņiem cīnīties. Ar to vidusdaļu. Bet ar Sandu mēs esam 30 daļu starpībā. Tas ir, es teiktu, priekš manis, priekš šīs trases un manas apvienības, šis ir labs rezultāts. Rītdien sola daudz slapjumu, un rītdienas mērķis ir izdzīvot. Sameklēšu viņai nosaukumu. Es būtu limpiski dziesma, break stuff. Kā tev šodien gāja? Nu, dienas tā kā visu dienu līdz FP2 bija brīnišķīgi, confident. Mašīna ļoti labi gāja. Un šķiet, ka es labi. Tad FP2 jānāca, sapratām, ka varbūt nav viss tas ātrums, ko mēs domājām. Tad kvalis trešā vieta. Kaut kādā veidā Artjoms izvilka mega apli. Tad mēs zinām, ka... Cik starpības starp tevi un Artjomu? Man bija 17.7, viņam bija 17.2. Bet es domāju, ka es ļoti labi zinu, ka tas te pirmā vieta Artjoms, otrā vieta Šilkunas, viņi sacensībā nebūs tik ātri. Especially in the wet. So es domāju, ka mums ir labi iespēja pacīnīties. Nu, kā tev gāja šodien? Nebija tik sūdīgi, kval varēja uzbraukt labāk. Kas pietrūka, kādā laikās? Ātrums? Kurā vietā? Visur. Bišķīt. Visur pa bišķīt. Aha, un kas tev par šodienu patika? Man trasa patīk. Labi, un viena lieta, kas tev tā nepatika visvairāk? Tas, ka man no 4. un 6. ropas slēdzam, nevis uz 5. Robert, kā mums gāja šodien? Tu zini, varēja būt labāk. Nu, viena lieta, kas varēja būt labāk. Braucēji varēja braukt ātrāk. Nē, bija labi. Treniņu sākums rīts bija ļoti labs un kaut kā uz kvalitāti lielākai pazuda temps un Porsche salauzām. Tā varēja iet labāk. Rītā slapš, rītā gonka, tad jau redzēsim, cerams, tur viss sakal no jauna sāksies. Tā kā, rollis normāli, P3, ok, varēja būt P2. Artjoms bija ātrs, nezinu, kā noķert viņu. Patrikam
arī nesanāca, un tur nelielas problēmas ar mašīnu, bet ceram tās atrisināt līdz Gonkai, un tad jau tiekamies rītā. Čau! Labrīt! Kā tev gāja? Ļoti labi. Slapjais slapamīši šodien ir. Slapjais slapamiņš? Slapjais slapamīši šodien ir. Būs jautrs. Stum, vienā brīdī iegripojās un aiziet. Bija moments Ozolā. Godīgi pateikšu, nezinu, ko es izdarīju, bet savācu. Nezinu. Tur bija rokas, kājas, viss. Bija te, ka tu atpaliki? Jā. Jā, es atpaliku. Tieši tad, kad Laube aizgāja pastaigā, redzēju tieši ir kamerā. Pārpļiet 100 metri no šejienes. Tu zini tā kā Nīrburgringā? Nu, tirstā, nu. Labdien! Tu pabeidz, ko tu gribētu novēlēt nākotnes ģimam pēc 10 minūtēm? Olas. Vienā gabalā. Ļoti labi. Я не привык, чтобы быть там по 20 лет. Nu viens atslēdzās pats. Koreliks. Bija labs, mēs tur skatāmies, tad tā galvenā var redzēt, ka brauc visi, tad Koreliks vienkārši otrāds. Nu jā, tas pirmais, bet tāds triķītas asfalts ir kā, nu tur, kur viss, redzi, gumijas tur nav un pēkšņi aiziet.